Un tā, mīļie draugi, mēs šajā vakarā turpināsim mūsu ceļu cauri Jāņa pasijai vai Kristus ciešanu stāstam Jāņa evaņģēlijā. Pagājušajā reizē mēs runājām par to, kā Jēzus tika arestēts un kā viņš nonāca garīgās varas priekšā un tika vērtēts un tiesāts. Un atceraties, mēs runājām par to, kā šajā konfrontācijā ļoti spilgti parādās tā milzīga atšķirība starp to, kā darbojas Jēzus mācekļi, kā darbojas šī pasaule un to, kāds tajā visā atklājas un parādās viņš pats. Un par to tad mēs arī šodien turpināsim, jo šodien mūsu priekšā ir fragments no Jāņa evaņģēlija 18. Nodaļas beigām un 19. Nodaļas sākuma, kur Jēzus nonāk Poncija Pilāta priekšā. Proti, tā ir tā daļa vai tā epizode, kur Jēzus konfrontējas ar laicīgo varu. Bet pirms es vēl par to runāju, es drošības labad, pat cik es tā jūtu, ka daži no jums varbūt nav bijuši klāt visās lekcijās, gribu vēlreiz atgādināt un atkārtot, par ko ir stāsts un kāpēc tas mums ir tik ļoti nozīmīgi. Redziet, saskaņā ar senu kristīgu pārliecību, Jēzus dzīves noslēguma notikumi parāda mums kaut kādu ļoti dziļu matricu tajā, kā notiek procesu noris sabiedrībā cilvēku starpā, patiesībā varētu teikt ikdienā. Tikai mēs esam tik ļoti pieraduši pie šiem notikumiem un procesiem, ka kaut kādā mērā mums viņi liekas ļoti dabiski, un mums ir vajadzīgs kaut kāds izaicinājums, kaut kāda pilnīgi jauna veida pieredze, lai mēs ieraudzītu to, kādi mēs patiesībā esam un kā sabiedrība darbojas. Un par to es arī runāju, bet atgādināšu, ka sabiedrība darbojas pēc ļoti interesanta principa, ka tanī brīdī, kad mūsu starpā ir pieaugusi spriedze, un mēs savā starpā esam neapmierināti un mums nepatīk tā dzīve, kuru mēs dzīvojam, jo mums ir dažādi konflikti un grūtības, tad sabiedrība meklē glābiņu no tā, ka mēs tagad metīsimies viens otram virsū un vienkārši saplosīsim viens otru. Sabiedrība meklē šo glābiņu, mēģinot agresiju no sava vidus izvirzīt laukā, kaut kādā veidā kanalēt viņu vienā konkrētā virzienā, vēlams pār kādu konkrētu cilvēku vai cilvēku grupu, lai visa tā uzkrātā spriedze trāpa tad labāk tam vienam un kaut kā tiek izvadīt no mums, no mūsu vidus laukā, nekā mēs paliekam ar šo spriedzi un vienā brīdī, kā jau teicu, paši sevi sapostam un uzsprākstam tajā visā. Un šis princips, ka vienotība tiek meklēta pret kādu, ir tik ļoti dziļi mūsos iekšā. Ja jūs tā padomājat, kā sabiedrība darbojas. Visu laiku cilvēki grupējas un vienojas visvienkāršāk tad, kad ir jācīnās ar kādu, tad, kad ir kāds jāatstum, jānosoda, jākritizē. Daudz, daudz, daudz grūtāk mums iet vienoties par kaut kādiem pozitīviem mērķiem. Ja jūs to saprotat, ka tādā veidā tas darbojas, tad jūs arī saprotat, kā veidojas šis te dziļais priekšstats. Man nav laika šovakar tajā iet ļoti iekšā, ka, lai pasaulē tiktu nodrošināts miers, dievībām vai dieviem ir nepārtraukti jāpienes upuri. Redziet, tas, kas notiek tempļos un tur pie altāriem, kur cilvēki upurē dzīvniekus, bet īstenībā pagāniskajās tradīcijās ļoti bieži arī citus cilvēkus, piemēram, kaut kādus tur ienaidnieka cilts pārstāvis vai kara gūstekņus vai tam līdzīgi. Tad, kad jūs redzat tādu kā attēlu tam, kas ikdienā notiek mūsu starpā. Proti, mēs nepārtraukti izdzīvojam un mieru atrodam, pateicoties upurim. Un tā sajūta ir, ka ne jau mums to upuri vajag. Sajūta ir, ka tas upuris ir nepieciešams kārtībai, taisnīgumam, patiesībai, visam labajam, lai nodrošinātu visa labā klātbūtni. Proti, to ir vajadzīgs, tas ir vajadzīgs Dievam. Un tā cilvēku lielākā ilūzija ir,
ka tie esam mēs nabaga cilvēki, kuri cīnamies ar kaut kādiem ļauniem, briesmīgiem dieviem, un lai mēs varētu kaut kā ar viņiem tikt galā. Mums viņi ir jāpačubina, jāpmīļo, jāskandē viņiem labas dziesmiņas, un cita starpā jāpabaro, un viens no garšīgākajiem ēdieniem visiem dieviem ir kāds asiņains upuris. Jo viņiem kaut kā patīk viņi. Un tā mēs domājam par lietām. Mēs vainojam, citiem vārdiem sakot, pie šīs te sistēmas, ne jau sevi, ne jau savu agresivitāti. Ne jau to, ka mums vajag tikt vaļā no savas agresijas. Mēs vainojam, ja tā drīkst teikt, Dievus, vai sakam, ka Dieva mums to pavēl, vai ja jūs esat 21. Gadsimta cilvēki, tad jūs, protams, uz Dieviem nevarat atsaukties, nu kādi Dievi, vai ne? Tad jūs atsauksieties uz vērtībām, tas ir viens, bet otrs ir, jūs vainosiet pašu upurus. Jūs teiksiet, mēs jau neko, bet vienkārši, nu viņi ir tik riebīgi cilvēki, viņi tik daudz posta tad izdara mums. Nu, viņi ir tik bīstami. Ka, nu, mēs visi, protams, esam grēcīgi cilvēki, mums visiem visādas problēmas ir. Mēs visi esam kaut kādi, vai ne? Nu, mēs atzīstam to. Bet nu šitos cilvēkus, nu tos necieš ne Dievs, ne mēs viņus varam paciest, vai ne? Un mēs vēl varbūt pat varētu paciest. Bet Bībelē ir sacīts, ka tādus ir jānomētā ar akmeņiem un ka tādi ir jāatstum. Un līdz ar to mēs piesaucam visaugstākos argumentus, lai šo savu agresiju pamatotu un akceptētu. Lai sacītu, ka īstenībā mēs daram svētīgu darbu. Un šī sistēma nevainojami darbojas. Kāpēc nevainojami? Tāpēc, ka vienīgie, kas varētu protestēt pret šādu skatījumu uz lietām, ir tie nabaga upuri. Bet viņi jau var protestēt. Mēs aizspiežam ausis ciet, mēs nedzirdam, mēs zinām, viņi jau protestē tāpēc, lai glābtu savu ādu. Viņi mums pūš miglu acīs, viņi mums melo skatiedamies tieši sejā. Neklausieties, sadedziniet viņu grāmatas, nelaidiet viņu stuvumā. Tā ir sērga, ka tik jūs nesākat domāt, ka varbūt viņiem ir taisnība. Un vispār, ja viņi vēl daudz runās, tad mums viņi ātrāk ir jānoklusina. Un mēs viņus noklusinam. Un tagad mēs viņus noklusinam, tad visiem paliek vieglāk. Un tad mēs sakam, nu re, vai tad mēs neteicām, ka viņi ir pie vainas. Mēs izēdām no mūsu kolektīva šo riebīgo, jocīgo cilvēku. Un visiem paliek vieglāk. Vai jūs to nejūtat? Vai ne? Paliek vieglāk elpot pilnīgi. Kaut kā nu tā, vieglāk palika. Un tas ir pierādījums, ka mēs darījām pareizi. Vēsturi raksta uzvarētāji, līdz ar to vēsturi raksta upurētāji. Un upurētājiem viss sakrīt, viņiem viss ir skaidrs. Mēs, nabaga cilvēki, būtu dzīvojuši ilgi un mierā, bet atnāca šie te ļaunie cilvēki, viņi sēja mūsu vidū naidu. Par laimi mēs viņus atmaskojām, par laimi mēs viņus atšifrējām, mums pietika spēka. Un mēs viņus iznīcinājām. Un tad kādu laiku bija miers. Kamēr neradās tie citi. Un tie atkal mums visu maitā, un mums atkal ar viņiem ir jācīnās, un mēs atkal plecu pie pleca šo lietu risināsim. Jēzus dzīve ir viens šāds gadījums, kur cilvēki brūk virsū kādam, kurš ir no viņiem atšķirīgs, tāpēc, ka viņš uzdrošinās iebilst viņu līdšanējai pasaules sadalīšanai, kā viņi redz lietas, viņi brūk virsū ar nesautīgu pārliecību, ka viņš ir ļaundaris un dara to Dievu vārdā. Un līdz pat šai dienai ir cilvēki, kuri no visas sirds uzskata, ka tas, kas tika izdarīts ar Jēzu, ir pareizi. Jūs varbūt esat palaiduši to garām, es negribu tagad kūdīt ne pret vienu, patiešām nē, bet es gribu, lai jūs to saprotat. Ka līdz pat šai dienai ir cilvēki, kas uzskata, ka tas, kas ar viņu tika izdarīts, bija, nu varbūt bišķi pārspīlēti, skarbi, bet kaut kādā ziņā tas ir pareizi, jo tas, ko viņš tur mācīja, tas galīgi nav tā kā vecā derība to īstenībā no mums sagaida. Tātad vieni saka, Jēzus ir vienkārši viens kārties ļaundars, kas tika iznīcināts. Žēl, ka neizdevās tā līdz galam, jo izdzīvoja viņa mācekļi, un tie tagad ir sapūtuši mums pilnas ausis ar visādām pasakām. Un tāpēc tā sērga turpinās,
Bet principā tā sērga ir jāaptur un būtu bijis jāaptur. Un iepratī tam kristieši, kuri saka, ka ja mēs gribam zināt, kur šajā drāmā ir Dievs, tad Dievs bija tajā, kurš tika piestis krustā. Dievs nebija starp tiem, kuri sita krustā, Dievs nebija kaut kā no malas vienkārši nenoskatījās. Viņš bija tajā, kas tika piestis krustā. Un ja jūs gribat, saka kristieši, kaut ko saprast par to, kas patiesībā pasaulē notiek, jums vienmēr ir jāmācās skatīties uz šo pasauli caur krustā sistā acīm. Un tas viss kristietības pieteikums ir, ka Jēzus izdzīvoja, neskatoties uz to, ka viņš tika nogalināts, lai kā mēs to šobrīd saprast. Respektīvi, neizdevās šo upuru apklusināt. Un tieši tāpēc viņš sāka runāt vēl daudz skaļāk pēc savas nāves. Viņš kļuva par kaut ko tādu, kam ir ārkārtīgi grūti iebilst. Un kas atmasko šīs neskaitāmās krustās sišanas epizodes, kuras ir mums līdzā. Pie tam tās ir sabiedrībā un tās ir arī baznīcā. Es gribu ļoti uzsvērt to, draugi. Baznīcēnu vidū krustās sišana ir ļoti izplatīta lieta. Ja. Mēs formāli atzīstam, ka visi esam grēcīgi un ka visi esam vienlīdz grēcīgi un ka visi grēki ir vienlīdz nopietni, bet tomēr tos grēkus, Dievs nu nekādi nevar ciest. Vai ne? Tas, ka es tur pīpēju vakaros, nu es, nu ko, es, nu, nu, jūs saprotat, nu tas tāda vājība. Bet šitie izvirturi, šitie briesmoņi, nu tas ir kaut kas. Kāpēc? Tāpēc, ka es tāds neesmu. Un redziet, tad es varu godīgi pacelt savu akmeni, jo es zinu, es esmu melojis, es esmu uzpīpējis, es esmu iedzēris vakaros, ko tik visu es neesmu izdarījis. Bet ziniet, ir daras lietas, kuras es neesmu izdarījis. Un, piemēram, es neesmu kļūdījies savā virzienā, savā ievirzē. Nekad. Līdz ar to, nu, tas ir tāds grēks, saprotiet, kas pat man nepiemīt. Nu, tad tā ir tāda nopietna lieta, vai ne? Un par to es varu godīgi cīnīties, un es varu godīgi ar to karot. Un kāpēc nekarot citiem grēkiem? Tāpēc, ka tie var trāpīt mani. Kāds var pajautāt Induli, bet tu jau pats. Bet šeit es varu teikt, ne, nu šo es nekad neesmu darījis. Un tas ir ideāls upurs vienmēr, pret ko izgās savu agresiju. Tātad tas vienmēr ir bijis aktuāli arī mūsu vidū, mūsu laikā. Tāpēc mēs runājam par šo stāstu, draugi, lai tā kļūtu, kā es vienā no lekcijām teicu, vakcīna. Lai tas kļūtu kā tāda spilgta epizode, kura ir tik liedzoša. Dievu vārdā nogalinājām pašu Dievu. Ka vienā brīdī mēs saprotam, mēs to daram arī tagad, un ja tas tā toreiz notika, tad tas var notikt arī tagad. Un šie teksti no Jāņa evaņģēlija ir domāti, lai mēs ieiet detaļās, lai mēs saprastu kaut kādas nianses. Kā jau teicu, par dažām niansēm mēs runājām pagājušajā reizē, bet šodien tātad šis teksts mūsu priekšā, un lai arī tas man prasīs dažas minūtes, es viņu tomēr gribētu nolasīt. Lai jūs tā sadzirdat viņu vēlreiz ar acīm, izejiet viņam cauri, un tad es dažus akcentus ielikšu, kas, manuprāt, ir svarīgi šajā tekstā, lai mēs to ieraugam. Tad no Kajafas tie veda Jēzu uz pārvaldnieka pili. Bija jau rīts. Paši viņi negāja pārvaldnieka pilī, lai neapgānītos un lai varētu ēst paskas jēru. Pilāts izgāja pie tiem ārā un jautāja. Par ko jūs apsūdzat šo cilvēku? Tie viņam atbildēja, ja šis nebūtu ļaundaris, vai tad mēs būtu viņu tev nodevoši? Pilāts tiem sacīja, nu tad ņemiet viņu jūs un tiesājiet pēc sava likuma. Jūda viņam atbildēja, mums nav ļauts nevienu nonāvēt. Lai piepildītos Jēzus vārdi, ko viņš bija sacījis, norādīdams, kādā nāvē viņam jāmirst. Tad Pilāts atkal iegāja pilī, pasauca Jēzu un viņam jautāja, vai tu esi jūdu ķēniņš? Jēzus atbildēja, vai tu saki to pats no sevis, vai to tev par mani sacījuši citi? Pilāts viņam teica, vai tad es esmu jūds? Tava tauta un virspriesteri man tevi ir nodevuši.
ko tu esi izdarījis? Jēzus atbildēja, mana valstība nav no šīs pasaules. Ja mana valstība būtu no šīs pasaules, mani kalpi būtu cīnījušies, lai es netiktu jūdiem nodots. Bet mana valstība nav no šajienas. Tad Pilāts viņam jautāja, tad tu tomēr esi ķēniņš. Jēzus atbildēja, tu saki, ka es esmu ķēniņš. Es esmu dzimis un esmu pasaulē nācis tādēļ, lai liecinātu patiesību. Katrs, kas ir no patiesības, dzird manu balsi. Tad Pilāts viņam sacīja, kas ir patiesība? To pateicis, viņš atkal izgāja pie jūdiem un tiem sacīja, es pie viņa nekādas vainas neatrodu. Jums ir paradums, ka uz Paskas svētkiem es jums kādu atlaižu. Vai gribat, es jums atlaidīšu jūdu ķēniņu? Tad tie atkal sāka kliekt, saukdami, šo nē, bet Barabu. Bet Baraba bija laupītājs. Tad Pilāts lika saņemt Jēzu un viņu šaustīt. Kareivji nopinuši iekšķu vainagu, uzlika to viņam galvā un aplika viņam purpura apmetni. Tie nāca viņam klāt un sacīja sveicināts jūdu ķēniņu un viņu pļaukāja. Tad Pilāts atkal iznāca sārā, tiem sacīja, redziet, es viņu vedu ārā pie jums, lai jūs zinātu, ka es neatrodu pie viņa nekādas vainas. Tad Jēzus iznāca ārā, ar iekšķu vainagu galvā un purpura apmetnī. Pilāts tiem sacīja, redzi cilvēks. Kad virspriesteri un sargi viņu ieraudzīties sāka kliekt, sit krustā, sit krustā. Pilāts viņiem sacīja, ņemiet jūs viņu un sitiet krustā. Es pie viņa nekādas vainas neatrodu. Jūdi tiem atbildēja, mums ir bauslība un pēc šīs bauslības viņam ir jāmirst, jo viņš ir darījis sevi par Dieva dēlu. Kad no Pilāts šos vārdus dzirdēja, viņš izbijās vēl vairāk. Iegājis atkal pilī, viņš jautāja Jēzum, no kurienes tu esi? Bet Jēzus tam neatbildēja. Tad Pilāts viņam sacīja, tu nerunā ar mani. Vai tu nezini, ka man ir vara tevi atlaist un vara tevi sist krustā? Jēzus atbildēja, tev pār mani nebūtu nekādas varas, ja tev tā nebūtu dota no augšienas. Tādēļ lielāks grēks ir tam, kas mani tevi ir nodevis. No šī brīža Pilāts meklēja iespēju viņu atlaist. Bet jūdi kliedza, ja tu atlaid šo, tad tu neesi Cēzara draugs. Katrs, kas pats sevi dara par ķēniņu, ir pret Cēzaru. Šos vārdus dzirdējis Pilāts Jēzu izveda ārā un apsēdās uz soģa krēsla, vietā, ko sauca akmeņu bruģis, ebrejiski gabat. Bija Paskas sagatavošanas diena ap 6. Stundu. Pilāts sacīja jūdiem, redzi, jūsu ķēniņš. Bet tie sāka kliekt nostar viņu, sit viņu krustā. Un Pilāts tiem sacīja, vai lai es situ krustā jūsu ķēniņu? Bet virspriesteri atbildēja, mums nav cita ķēniņa, kā vienīgi Cēzars. Tad viņš nodeva Jēzu jūdiem, lai tie sit viņu krustā. Un tie Jēzu saņēma. Nu, tāds šis teksts, kas ir mūsu priekšā, un daži akcenti, kurus es gribētu akcentēt, es domāju, jūs varat paši to vēl pārlasīt un pārdomāt, ļoti daudz nianses, ļoti daudz interesantas lietas. Tā pirmā lieta ir lielā tēma par varas spēli. Redziet, kas pa lietu. Tad, kad es runāju par to, ka sabiedrība meklē grēkāzi, vienmēr sabiedrības priekšgalā atrodas vadoņi, kuri domā, ka viņiem ir ļoti liela vara dota. Nu, ka viņi tur ir prezidenti, tur diktatori, tur vēl kaut kādi lieli kungi. Jā, tā ir liela taisnība. Bet šī vara, kā likums ir balstīta tajā, ka viņiem ir jāmāk prasmīgi manipulēt ar šiem upuriem. Šī viņu vara nepārtraukti ir balstīta uz to, ka viņiem ir jāpienes upuri. Viņiem ir vārda burtiskā nozīmē vienmēr jābūt gataviem upurēt kādu vai kādu šīs varas dēļ. Un tik līdz viņi mēģinātu savu it kā lielo varu izmantot, lai tā kā mainītu šo lielo schēmu, kuras daļa viņi ir. Tā viņi pēkšņi piedzīvo, cik mikroskopiski ir viņu vara.
Un tas, starp citu, ir iemesls, kādēļ diktatori parasti beidz ļoti slikti. Tas ir tāpēc, ka viņi iedomājās, ka viņiem ir kaut kāda vara rokās, bet tā vara ir viņiem tikai uzticēta no pūļa puses. Un kaut kādā nozīmē, draugi, nu tas ir sarežģīts temats, bet parasti tas viss beidzās ar to, ka tas pūlis apēd un aprī tieši tos, kas kādu ilgu laiku viņus ir paverdzinājuši un bijuši varenie. Šeit ir piemērs ar Ponciju Pilātu. Viņš ir Romas pārstāvis. Cilvēks ar ļoti skeptisku attieksmi pret vietējiem ebrejiem uzskata viņus par diezgan aizdomīgiem un diezgan mežonīgiem cilvēkiem, kuriem tur ir kaut kādi savi likumi. Mēs esam romieši, mēs esam izglītot ļaudis. Un šis Poncijs Pilāts mazliet lai iekostu ebreju vadītājiem, bet principā varbūt arī tiešām tāpēc, ka viņš mēģināja būt daudz maz godīgs cilvēks. Viņš redz, ka Jēzus nav vainīgs. Un viņš mēģina viņu atlaist. Viņš mēģina atrast iespēju, kā pateikt to, ka viņš nav vainīgs. Lieciet mani mierā, lieciet viņu mierā. Bet viss šis stāsts ir par to, ka šis Poncijs Pilāts nespēja to izdarīt. Tāpēc, ka viņš vienā brīdī saprot, ja viņš ies pārāk pretī tam vilnim, tad tas vilnis vērsīsies pret viņu pašu. Un šī ir viena ļoti interesanta lieta, ko es domāju arī šodienas pasaulē, tas blakus temats, mēs nenovērtējam. Tad, kad pasaules impēriju un valstu vadītāji kurina naidu, viņiem sākumā tas ir ļoti izdevīgi. Jo šī naida kurināšana, šie grēkāžu meklēšana, šie tie ienaidnieki, kas tiek konstruēti, viņi palīdz varu ļoti saliedēt. Cilvēki pavelkās, cilvēki, kā saka, ir gatavi iet līdzi. Bet, lai viņi neiedomājās, ka viņi ir spējīgi paši šo vilni, tad, kad viņš ir radīts, pilnā mērā kontrolēt. Vienā brīdī tas vilnis sāk kontrolēt viņus. Un to Eiropas vēsture, diemžēl, ir ļoti sāpīgi mums rādījusi. Kā beigu beigās, tas it kā visu varenais valdnieks ir spiests izdarīt izvēles, kuras ir atkarīgas no tā, ko viņš ir darījis līdz tam. Un ja viņš mēģina iet tam pretī vēlreiz atkārtoši, tad viņš tiek noņemts no trases un vilnis turpina darīt savu darbu. Tā ir ļoti interesanta, svarīga tēma. Par šo varas avotu, kas tad īstenībā ir varas avots. Un ja mēs kādreiz runājam par to, ka Bībele runā par velnu, par ļauno garu, par ļaunuma valstību un varu šai pasaulē, tad tā ir šī lieta. Ka vienā brīdī pat it kā varas pozīcijā esoši cilvēki, kas var teorētiski nogalināt jebkuru, ko viņi grib. Viņi var izdarīt jebko, un no otras puses viņi ļoti labi saprot, ka ir dažas lietas, kuras viņi nedrīkst darīt. Proti, viņi nedrīkst nostāties pretī pašam vilnim. Lai neviens neiedomājās, ka garu var kāds kontrolēt. Gars ir spēcīgāks nekā indivīds, izņemot, ja pretī ir cits gars. Nu labi, blakus tēm. Bet stāsts par varas spēlēm brīnišķīgi šeit parādās, tātad no Kajafas, no šī te augstā priestera, ebreji ved viņu uz pārvaldnieka pili, un jūs lasat šo pirmo teikumu, jums liekas viņš ļoti neitrāls, informatīvs, bet jūs nesaprotat, kāda tā ir nodevība. Kāda tā ir cūcība, kāda tā ir, nu, bauslības pārkāpšana, ka viens ebrejs nodod ebreju vienai svešai varai ar vienu vienīgu mērķi, lai šī svešā vara viņu iznīcinā. Tātad tā nav vienkārši aizvešana. Tas ir tas, ka mēs savējo aizvedam pie Poncija Pilāta, lai viņš viņu nogalinātu. Pie tam, atkal, atceraties, ko mēs pagājušajā reizē runājām, apvienojas ļoti dažādi spēki. Viņi negrib ieiet Poncija Pilāta pilī, tāpēc, ka ir paskas diena un vakarā būs jāēd jērs visiem ģimenē smuki. Un tu nedrīkst taču apgrēcināties, ieejot šo ienīsto romiešu telpās. Bet tad, kad tev vajag nogalināt tavus ienaidniekus, tu esi gatavs. Nu, labi, tu neesi gatavs tai pilī iet, vai ne? Bet tu esi gatavs, nu, gandrīz vai iet iekšā. Un Poncijs Pilāts savukārt, nu, ir spiests iznākt ārā, lai gan viņš ir valdnieks, viņš ir galvenais, bet viņam ir jārēķinās ar to reālo politiku. Un tāpēc viņš iznāk ārā. Un jautā viņiem, kāpēc vai par ko jūs viņu apsūdzat? Kas ir tas, ko jūs viņam uzrādat? Un sakiet man, vai nav brīnišķīgs šis teksts? Vai nav brīnišķīga atbilde?
derīga visos gadsimtos, visās situācijās, visās vietās. Par ko jūs viņu apsūdzat? Tie viņam atbildēja, ja šis nebūtu ļaundaris, vai mēs tev būtu viņu nodavuši? Es zinu to ģeniālo loģiku. Ja šis nebūtu ļaundaris, vai tad mēs būtu viņu ienīduši? Mūsu naids ir pierādījums, ka mēs ienīstam pareizi. Es saprotu, cik absurda loģika. Bet no otras puses, draugi, dzīvē tas nepārtraukti tieši tā tiek arī argumentēts un parādīts. Cilvēki ienīst, norobežojās, uztais otru par monstru un pēc tam šausminās par šo monstru. Piemēram, Hitleram tā ļoti bieži gadījās. Viņš risināja problēmas, rezultātā radās lielākas problēmas, un tad bija jārisina tās problēmas. Viņš, piemēram, neļāva ebrejiem strādāt nevienu valsts darbu, tāpēc, ka viņam likās, ka visi viņi sazvērnieki un taisās modernismu laikmet ievest un svētās vācu vērtības iznīcināt un tā tālāk un tā projām. Viņam likās, ka viņi visi ir sazvērnieki, tāpēc neviens nedrīkst valsts darbu darīt, visi tik atlaisti, jāstaigā apkārt ar zīmēm, neviens nedrīkst normāls vācietis viņus pieņem darbā un pēc tam viņam atnes sarakstu, statistiku. Un izrādās, ka visvairāk bezdarbnieku Vācijā ir starp kuriem tautas pārstāvjiem uzminiet? Ebrejiem! Viņi negrib strādāt! Visvairāk bezdarbnieku ir starp viņiem. Nu, tad mēs taisīsim darba nometnes. Mēs taisīsim nometnes, kur viņiem būs jāstrādā, jo darbs dar brīvu, jūs zināt to skaisto uzrakstu. Un beigās viņi tur strādā. Un vienalga nav labi, un tad ir jāmēķina kaut kādu vēl citu risinājumu. Respektīvi, ja mēs tev nebūtu viņu, ja viņš nebūtu vainīgs, vai tad mēs būtu viņu apsūdzējuši? Vēl biežāk, draugi, ir tā, ja viņš nebūtu bijis vainīgs, vai tad pēc viņa nāves mums paliktu vieglāk? Bet taču palika vieglāk. Nu tā tad viņš bija vainīgs. Ja tad pati apsūdzība sevi attaisno. Un es domāju, Jānis šeit brīnišķīgi parāda, kā tas notiek, ka īstenībā, tad, kad ir runa par grēkāžu meklēšanu, tur vispār vairs nav runa par argumentiem. Argumenti tiek piemeklēti. Principā viņi tikpat cirkulāri kā šis te apgalvojums. Es tev viņu nodevu, jo, ja viņš nebūtu vainīgs, es tev nebūtu viņu nodevs. Tātad viņš ir vainīgs, jo es tev viņu nodevu. Jā, tātad brīnišķīgi. Pilāts mēģina izlīst laukā. Viņš saprot, ka te tagad vienkārši viņu izmantos. Viņš mēģina izlīst laukā, viņš saka tā. Nu tad ņemiet jūs viņu un tiesājiet pēc sava likuma. Ļoti loģiski. Jūs viņu tur atzīstat par vainīgu, tiesājiet pēc sava likuma. Bet jūdi viņam atbildēja, mums nav atļauts nevienu nonāvēt. Mēs viņu tev atvedām ne jau tāpēc, lai tu tiesu spiest. Principā mēs tev atvedām viņu tāpēc, ka mēs vienkārši savādāk viņu nevaram noslaktēt. Tāpēc, ka romieši bija aizlieguši vietējām tautām praktizēt nāves sodus. Viņi ļāva tur iztiesāt mazākus gadījumus, bet tos lielos gadījumus vajadzēja romiešiem Romas tiesāt, tāpēc, ka viņiem bija bail, ka tādā veidā visi tie ebreji, kas sadarbojas ar Romas varu, tiks pamazām noslaktēti, vai ne, dažādi iemeslu dēļ, piespriest viņiem nāves sodu. Lai es aizsargātu šos sadarbības partnerus, teiksim tā, viņi neļāva šos nāves sodus īstenot. Un tas ir tas, ko šie cilvēki sāka. Mēs viņu tev atvedām uz tiesu. Bet mēs jau zinām, ko mēs gribam atties. Es neesat bijuši kādreiz tādās situācijās, kad tiek prasīta taisnība. Un visiem ir skaidrs, ka šī taisnība ir nāve. Un romiešiem bija viens nāves sots. Un tas nāves sots netika praktizēts. Romieši nebija barbari. Romieši nebija kaut kādi necilvēki. Romieši nāves sodu praktizēja diezgan striktos atsevišķos gadījumus. Un viens no tādiem ļoti striktiem gadījumiem bija valsts nodevība. Augstākais soda mērs par augstāko pārkāpumu, kāds ir iespējams. Valsts nodevība. Sacelšanās pret Romas varu. Principiāli. Tas, ka tu pārkāp likumu, ir viena lieta, bet tas, ka tu gribi nosviest imperatora varu, tā ir pavisam cita līmeņa problēma. Un par to tev pienākas nav. Un līdz ar to jau aranžējums ir skaidrs, kā te tiek sacīts, piepildīsies Jēzus vārdu par to, kā viņš bija sacījis, norādīdams, kādā nāvē viņam bija būs jāmirst, jo viņš tātad bija runājis par šo krusta nešanu, par to, ka viņam visticamāk būs jācieš arī no romiešu varas. Bet iesim tālāk. Tad Pilāts iegāja pilī, pasauca Jēzu un jautāja.
Vai tu esi jūda ķēniņš? Nu, tekstā tas mums izskan tā ļoti cēli. Bet īstenībā tas jautājums ir tāds, vai tu esi jūdu vadonis? Vai tu esi jūdu, kaut kāds jūdu vadonis? Par ko ir runa, viņš jautā. Un tas viņam atbildēja, vai tu tagad pats to saki, ja tev citi stāstījuši, un Pilāts viņam saka, nu ko tad es jau neesmu jūds, tava tauta un tava virspriesta ir man tevi ir nodevuši. Un ļoti interesants šis vārds, nodevis, latviešu valodā, vai ne, šīs divējādās nozīmes, nodošana, bet šajā gadījumā atdošana. Viņi ir atveduši pie viņa. Ko tu esi izdarījis? Un tad ir teikums, ko es gribu paskaidrot mazliet. Jēzus atbildēja, mana valstība nav no šīs pasaules. Ja mana valstība būtu no šīs pasaules, mani kalpi būtu cīnījušies, lai es netiktu jūdiem nodots, bet mana valstība nav no šejienes. Tātad viņš viņam jautā, vai tu esi valdnieks, vai tu esi vadonis, līderis, ķēniņš. Un Jēzus viņam saka, mana valstība nav no šīs pasaules. Cik bieži mēs esam runājuši, ka Dieva valstība ir šeit, vai ne? Bet šai gadījumā vienmēr lūdzu atceraties, tad, kad mēs sakam, Dieva valstība ir šeit, mēs runājam par realitāti, kuras daļa mēs esam. Mēs runājam par visu dzīvo, nedzīvo, apkārt esošo un mūsos esošo dabu un īstenību. Un Dieva valstība ir šeit, tāpēc, ka Jēzus ir šeit, tāpēc, ka Dievs ir šeit. Bet vārds un jēdziens pasaule, kosmos no tā ir cēlies vārds, grieķiem nozīmēja sakārtoto cilvēku sabiedrību. Man to atkal grūti tā izstāstīt, bet doma ir tāda, ka grieķiem bija tāda izjūta, ka pasaule ir diezgan haotiska, tur ir haoss apkārt, viņi ir tāda, nu tāda, neprognozējami, bet, piemēram, pilsētās mēs veidojam savu sabiedrību, civilizāciju, kā mēs viņu šodien sauktu. Un tur ir kaut kāda sava kārtība, tur ir savi likumi. Tur ir tie principi, ar kuriem cilvēki dzīvo savā starpā. Un tāpēc jaunās derības valodā ļoti bieži, kad jūs lasat pasauli, piemēram, Jēzus tur ir uzvarējis pasauli un tā tālāk, runa ir par šo cilvēku attiecību modeli. Kāds valda pasaulē, un mēs viņu jau pirms mirkļa raksturojām. Un Jēzus sacīja, mana valstība, respektīvi mana vara, mana autoritāte, tas mans piegājiens, nav no cilvēkiem, viņš nav no šī gara, kuru es mēģināju jums raksturot. Jēzum tas bija liels kārdinājums, draugi. Mēs to lasam, ka vēlns reiz viņam piestājās un teica, reku man ir dota visas valsts, valstis, vai ne? Visas pasaules valsts, es to visu tev došu, ja tu zemē mezdamies mani pielūks. Tātad mēs nesaprotam to varbūt uzreiz, bet velns viņam piedāvā pieņemt spēles noteikumus, iegūt to varu, ko dod šī pasaule, ko dod šī cilvēku attiecību schēma, savējie pretinieki, labie ļaunie, grēkāzes, tas dod varu. Un Jēzus saka, man nav tādas varas. Nebaidies, Pilāte. Mana valstība nav tāda kā tava. Mana valstība nav balstīta tajā, ka es tagad kādam brukšu virsū, ka es meklētu grēkārus, ka es meklētu ienaidniekus. Es šajā pasaulē esmu, un šī pasaule ir arī Dieva valstība un Dieva klātbūtne. Bet šajā pasaulē ir šie spēki un procesi, kuri neatspūguļo to, kāds patiesībā Dievs ir. Un viņš saka, ja mana valstība būtu no šīs pasaules, mani kalpi būtu cīnījušies, lai es netiktu jūdiem nodots. Atceraties, mēs to runājām pagājušajā reizē. Normāli būtu, ka Jēzus mācekļi cīnās par viņu, Jēzus ir brīvs, mācekļi krīt kaujā, tas ir tik lieliski, tik brīnišķīgi. Bet tam interesantas vārds cīnījušies, grieķiskais vārds ir agonizoma. Agonizomai. No kā ir celies vārds agonija. Tad viņi būtu cīnījušies līdz nāvei, lai es te nebūtu. Ja tā būtu mana pieeja. Ja es būtu nācis ar fizisku konfrontāciju. Ja mana valstība un mans spēks būtu fizisks spēks, tad vispirms kristu visi mācekļi un pašās beigās saņemtu ciet mani. Bet kā mēs pagājušajā runājām, notiek pilnīgi pretējies. Ja es iziet priekšā un viņš saka, ja jūs mani meklējat, tad tie pārī lai aiziet un viņš izglābj. Lūk, ko viņš māca Pilātam. Mana valstība nav no šejienes.
Mana valstība nav konkurējoša valstība. Mana valstība nav tāda pati, tikai cita valstība. Es jums piedāvāju pilnīgi citu platformu, uz kuras vispār stāvēt. Tā ir ļoti, ļoti dziļa lieta, draugi, šeit. Kristiešiem nepārtraukt ir vēlēšanās aizstāt vienu vardarbīgu sistēmu ar citu. Un ne tikai kristiešiem. Tas ir tā klasiskā kļūda. Reku, te kaut kādi tagad briesmoņi ir. Nogāzīsim viņus. Nu, nogāzām, nu ko? Tagad mēs kļuvām par briesmoņiem. Tagad mums ir vāra jānotur. Jūs saprotat, vienkārši sadurās divas ūdens lāses. Divi pretēji un tai pašā laikā absolūti identiski spēki. Iesaka, ne. Mana vara nav no šīs pasaules. Nav no šīs, nav no šeienas. Ļoti interesants vārds. Ja? Viņa ir šeit, bet viņa nav no šeienas. Viņa ir savādāk nekā tā pasaule, kuru mēs pazīstam. Pasaule šeit vēlreiz atkārtoju. Nav runa par cilvēkiem, atsevišķiem indivīdiem. Mēs apsēžamies meditācijā. Mīļa draugi, mēs esam Dieva valstībā. Mēs esam Dieva pasaulē. Bet, tad, kad mēs sanākam kopā un mēs viens otru ienīstam, mēs esam pasaulē, tajā grēkā. Mēs esam iekšā tajā garā, kas ir mūsu produkts un kas ir viens no vislielākajiem posta avotiem. Pilāts viņam jautāja, tad tu tomēr esi ķēniņš? Un kaut kāds ķēniņš tu esi? Un Jēzus viņam atbildēja, tu saki, ka es esmu ķēniņš. Es esmu dzimis un esmu pasaulē nācis tādēļ, lai liecinātu patiesībai. Vecajā tulkumā apliecinātu patiesību. Ļoti interesanti. Es esmu nācis pasaulē, lai nomirtu pie krusta. Nē. Es esmu nācis šajā pasaulē, lai apliecinātu patiesību. Pat, ja tā dēļ man būs jānomirst pie krusta. Un tās ir divas dažādas lietas. Ne? Es esmu nācis, lai apliecinātu to, kas ir. Lai mūs atbrīvotu no šiem murgiem un maldiem. Ka vajādami savus grēkāžus, mēs esam labi un viņi ir slikti. Tā nav taisnība, saka Jēzus. Jūs tur atstumjat muitniekus, grēciniekus, ielasmētus, jums liekas, ka viņas neko nesaprot. Nē, viņas ir tuvāk Dievam dažkārt nekā jūs. Kā tā? Mēs taču zinām, kā ir. Ko tu te runā? Tad tu varbūt arī tāds pats esi, kā tie muitnieki, grēcinieki un ielasmētus. Un Jēzus saka, jums nav taisnība. Viņš paliek pie patiesības līdz galam. Un viņš saka, katrs, kas ir no patiesības, dzird manu balsi, draugi. Un šeit ir īstenībā tas, kā lai jums to pasaka, es gribētu kliekt šai brīdī. Šeit ir tas, kāpēc mēs ticam Jēzum. Nevis tāpēc, ka Bībele to saka, nevis tāpēc, ka mācītājs to saka. Mūs var pārliecināt tikai viņa paša vārdi. Ja mēs esam no patiesības, ja mūsos ir, citiem vārdiem sakot, vēlēšanās dzirdēt patiesību, mēs nevarēsim nedzirdēt to. Mēs nevarēsim neatpazīt to, kas viņā notiek. Protams, ja kāds mums nesāk Kristus vietā mālēt kaut kādu tur viltus tēlu, Jēzuliņu pēc mūsu pašu tādām šnitēm piegriezt, kā bieži vien cilvēki dara. Bet dzīvais Jēzus pārliecina ar to, ko viņš saka. Un ja jūs nepārliecina viņš pats, viņa persona, tad jūs nepārliecinās nekas. Un tāpēc tas ir patiesa autoritātes pierādījums. Patiesa autoritāte etablē pati sevi. Patiesa autoritāte nostiprina pati sevi. Ienāk telpā patiesa autoritāte, jūs jūtat, ka tur tajā cilvēkā ir spēks. Kāds spēks? Nu viens ienāk, tāpēc viņš ir liels, un tur ir autoritāte. Bet cits ienāk, un viņš nav liels, bet vienalga ir autoritāte. Tāpēc, ka tu redzi, ka tur ir kāds, kuram ir spēks. Izstāstīšu jums pasacīju. Pasacīju esot tādi, kad Maķedonijas Aleksandrs esot devies kādā kargājienā un tur iegājis vienā klosterī. Un tur sēž mūks. Nezinu, kas viņš tur bija, pieņemsim kristietis. Nu vienalga. Viņš sēž, nebija viņš kristietis, nebija kristiešu vēl, bet nu labi. Bet nu mums patika to piesavināties. Sēž mūks. Un nepieceļās kājās. Un Maķedonijas Aleksandrs izvelk savu zobenu, viņš saka, vai tu nezini, ka tavā priekšā stāv cilvēks, kas var tevi caurdurt vienā acu mirklī? Un tas mūks esot pacēlis acis, viņš teica, bet tu laikam nezini, ka tavā priekšā ir cilvēks, kurš var tikt caurdurts jebkurā acu mirklī.
Un Maķedonijas Aleksandrs mazliet padomājis, iebāz savu zobenu makstī un pakunījies. Caurdurt ir māksla, bet spēt nostāties pretī zobenam, tā, ka tev nāk ar zobenu virsū un tu paliec tas, kas tu esi, tas ir tāds spēks, kurš ir lielāks nekā zobens. Un šeit ir tas stāsts. Jēzus saka, es nāktu, es liecinātu patiesību. Tā ir mana valstība, patiesības valstība. Tas ir mans spēks. Un katrs, kas ir no patiesības, zird manu balsi. Poncijs Pilāts, būdams izglītots romietis, vienīgais, ko var pajautāt, ir patiesi postmoderna jautājuma. Kas ir patiesība? Un to sacīs, viņš izgāja ārā. ļoti, ļoti, es domāju, ļoti pareizi, ļoti mūsdienīgi. Ja? Kas ir patiesība? Nu tā, un mēs izējam ārā. Lepas, ka mēs zinām, ka mēs nevaram atbildēt, vai pareizāk sakot, mēs nemaz negribam atbildēt. To pateicis, viņš izgāja pie jūdiem un sacīja, es pie viņa nekādas vainas neatrodu. Jums ir paradums, un šis ir atkal ļoti skaisti. Jums ir paradums, viņš ir izdomājis, ka viņš tagad izspēlēs joku, ka nu, viens ir jāatlaiž vaļā, viņš apelēs pie tautas. Tur kaut kādi virspriesti ir atveduši Jēzu. Nu, ziniet kā, vai ne? Bet nu, viņš apelēs pie tautas. Un pie tautas viņš apelēs ar to, ka uz lieldienu svētkiem, ha, cik interesanti, jau toreiz ebreji bija panākuši, ka uz lieldienām kāds tiek atlaists. Kāpēc? Tāpēc, ka paskas svētkos tika svinēts tas notikums Ēģiptē, kur... Notika visādas Ēģiptes mocības, kā jūs zināt, faraons negrib atlaist tautu, un tad pašās beigās ir paredzēta pati lielākā mocība, ka maitātājs apsteigās visu Ēģipti un nomaitās visus pirmdzimtos, visus lopus, bet arī cilvēkus visos namos. Un šis maitātājs taisās apsteigāt, un tad, ko ebreji dara, viņi saņem caur Mozu no Dieva, pavēli nogalināt, nokaut jēru, lieldienu jēru, dzīvnieciņu, un ar šī jēra asinīm uzvilkt uz durvīm, durvu staba zīmes, no tām asinīm nozīmēt, uzzīmēt uz durvīm, zīmes. Un tad leģenda saka, ka tad, kad maitātājs apstaigāja Ēģiptes zemi, tad tur, kur viņš redzēja, ka uz durvīm ir asinis, viņš pagāja garām. Nu, kas tur vēsturiski notika, eģiptieši uzrīkoja kārtīgu upurēšanu par to, ka, ziniet, visādas neiedzības nāk, visas tās ļaunās zīmes, vardes, kas tur viss tur krīt no debesīm, tur mošķi visādi tur un tā tālāk, nevar vairs glābties, Dievi ir dusmīgi, visiem jāupurē, visiem! Dzīvnieki un beigās arī savi tuvinieki. Lūdzu, visi pirmdzimtie, lūdzu, šajā naktī visi kolektīvs upuris, pielabināsim Eģiptes dievus. Un ebreji apvelk nevis ar savu pirmdzimto asinīm, bet ar šī jēra asinīm durvis un soda ekspedīcijas, kas iet garām, konstatē, ka tur upurs ir izpildīts un paiet garām. Tādā veidā, pateicoties jēra nāvei, tiek izglābti pirmdzimtie. Ebreji bija panākuši, ka tādā veidā lieldienās paskas svētkos arī romieši atlaiž vienu uz nāvi notiesāt. Un Pilāts mēģina šo izmantot. Un viņš saka, es pie viņa nekādas vainas neatrodu, bet, labi, bet jums ir paradums, ka uz paskas svētkiem es jums kādu atlaižu. Vai jūs gribat, lai es jums atlaidīšu jūdu ķēniņu, respektīvi šo te jūsu vadoni. Bet iesāk atkal kliekt saukdami ne šo, bet Barabu. Bet Baraba bija laupītājs, saka Jānis. Un es esmu par to runājis, bet īsumā atgādināšu. Barabā nozīmē tēva dēls, tiešā tulkojumā. Tātad cilvēks ar nosaukumu tēva dēls, vārdu tēva dēls. Par viņu tiek sacīts, ka viņš bija laupītājs. Un tas ir ļoti labs vārds, jo, jūs zināt, zādzība atšķiras no laupīšanas ar ko? Nozogot, es paņem pa kluso. Tā, ka otrs vienkārši nepamana. Zagli vajag atrast. Zagli neviens nav redzējis, kurš ir nozadzis. Laupītājs nāk un atņem ar varu. Viņš nāk un atņem ar spēku. Viņš uzbrūk publiski un pielieto varu. Līdz ar to, draugi, Baraba bija cilvēks, kurš tātad ir, kā interesanti es to lasīju, vārdnīcā
kurš tātad ir cilvēks, tas ir tas vārds, lēstēs, tas vārds nozīmējot atņemt īpašumu ar varu, ir īpaši nemieru laikā. Nu, respektīvi, tanī brīdī, kad ir kaut kāds dumpis un sacelšanās. Tāpēc citi evaņģēlijas saka, ka viņš bija dumpinieks. Citiem vārdiem sakot, jūs saprotat, pa ko es runāju, varbūt ne. Barāba, mīļie draugi, bija cilvēks, kurš piederēja visticamāk pie tā laika radikālā judaisma spārna, ko sauc par zelotiem. Nu, tāds sava laika terorists. Terorisms nav 20. Gadsimta izgudrojums. Tāds sava laika terorists. Un viņš bija piedalījies bruņotā sacelšanā, kur bija notikusi kaut kāda laupīšana. Viņi visticamāk bija uzbrukuši romiešu konvojam. Rezultātā nolaupījuši kaut ko, mēģinājuši nolaupīt, nogalinājuši kādu. Un pēc tam saņemt ciet. Gan par laupīšanu, gan pats galvenais par uzbrukšanu Romas varai. Jo, ja viņi būtu vienkārši kaut ko nolaupījuši, nu, tad viņiem tur roku nocirst vēl kaut ko. Bet, ja viņi ir atļāvušies uzbrukt Romas varai, tur, teiksim, muitas konvojam, tad tas attiecīgi nozīmē, ka viņi ir uzbrukuši valsts varai, tas nozīmē, ka viņiem pienāks nāves sots. Trīs cilvēki saņemti ciet, viens no tiem ir Baraba, viņu vadonis. Un tas, kas jums ir jāsaprot šeit, tiek nolikts pūļa priekšā, nu jau vairs nevis priesteri, bet pūļa priekšā, neitrāla cilvēku, tautas, statistikas, vidējā statistiskā latviešu priekšā. Tiek nolikt izvēle. Viens Jēzus, kurš sevi sauc par tēva dēlu, debes tēva dēlu. Un otrs Barabā, kurš arī tiek saukts par tēva dēlu. Tas viens māca, ka Romas varu un vispār visu ļaunumu nevar uzvarēt ar brutālu spēku. Ka ir jālieto tā vara, kas nav no šīs pasaules. Ja tu gribi šo pasauli pārvērst, tu nevari lietot viņas instrumentus. Tu nevari naidu uzvarēt ar naidu. Nu, tā kā elementāri, un reizē tomēr nav elementāri. Tāpēc, ka, nu, jā. Un ir otrs. Un tas otrs ir Baraba. Un Baraba ir bijis tātad laupītājs vai šis te dumpinieks, kurš ir riskējis ar savu dzīvību, cīnoties ar Romas varu, ar ieročiem rokās, ar šo te teroristisko metodu. Kurš no jums man pateiks, ko pūlis izvēlās? Mums ir divi mesijas mūsu priekšā. Viens mesija runā par mīlestību, ja tev sit vienā vaigā pagriez otru vaigu, viens glābējs. Nu tāds. Grēcinieku draugs sēž pie viena galda ar viņiem. Un otrs, savs daudz patriots, nodūris pāris romiešus. Nu, saņems siet, nu, neko nevar darīt. Tā gadās. Bet mūsu tautas gars nav miris. Kur jūs izvēlaties? Pilāts saka, nu, varbūt es jums atlaidīšu Barabu. Nē, varbūt es jums atlaidīšu Jēzu. Nē, šo nē, Barabu. Šo nē, Barabu. Un, mīļie draugi, es gribu, lai jūs to saprotat. Mels Gibsons savā filmā viņu uztaisīs par kaut kādu monstru, tādu kaut kādu sagrabējušu, es nezinu ko. Bet es nesaprotu to loģiku, jo tā ir tie meli. Barab bija ļoti pievilcīgs tēls. Ļoti pievilcīgs tēls. Jauns vīrietis, motivēts, nu, saņemts ciet. A, ko var darīt? Tā gadās. Ja tu riskē lielas lietas uzņemies, gadās, ka tev saņem ciet. Viņš bija gatavs riskēt. Viņš jau paceltu galvu gatavs mirt. Kuru jūs izvēlaties? Protams, ka Baraba. Protams, ka Mesija var būt tas, kurš cieti darbojās, nevis tas, kurš tā mīksti darbojās. Visos laikos, jo grūtāk laika, jo cietāk Mesijas ir vajadzīgi. Esiet tātad vērīgi šeit. Izvēle no tautas puses ir skaidra. Un līdz ar to Pilātam vairs īsti nav pie kā apelēt, draugi. Viņš tā kā mēģināja tiem virspriesteriem tikt galā, tie viņam pateica stāv pie ratiem. Mēs tev viņu esam nodevuši, tāpēc, ka mums ir ļoti konkrēta lieta vajadzīga no tevis. Mēs tev neprasam te neko citu. Mēs gribam viņu vienkārši nogalināt. Mums vajag Romas autorizāciju tam. Viņš tagad domā, ko lai dara.
Viņš vēršās pie tautas. Viņš saka, varbūt jūs gribat, lai es viņu atlaižu, jo tauta prasīs atlaist, lai tad tie vispiestie tiek ar tautu galā. Bet tauta neko, piedodiet, daudz nesaprot. Es esmu ļoti skarbs. Nokaunos. Bet tauta kopumā bieži vien pavēlkās, es atkal lietošu šo nelabo vārdu, uz ļoti vienkāršiem modeļiem. Un Jēzus ir pārāk komplicēts, lai vidusmērķis cilvēks varētu saprast. Mesija, jā, tur tie īstie, tie mūs glābs. Jā. Tas nekas, ka viņi visu salaiž dēli realitātē, bet mums ir cerība, ka viņi mūs glābs. Nu, lūk, un tagad Pilāts ir bezpalīdzīgs. Tad, ko viņš mēģina darīt, ir, viņš mēģina viņu sodīt, Jēzu. Viņš lika saņemt Jēzu un viņu šaustīt. Nu, tātad, viņš viņam piespriež sodu. Tas mēģinājums ir tātad tikt vaļā no nāves sodu. Viņš negrib tā kā pakļauties šim spiedienam. Viņš liek viņu šaustīt. Un tad mēs lasām, ka kareivji ar ļoti lielu entuziasmu šo sodu īsteno. Un tā ir atkal papildus tēma, draugi, ka vardarbība ir lipīga. Par to ir arī psihologi rakstījuši pētījums. Paņemiet normālus studentus, sadaliet uz pusēm. Vieni tagad būs cietumnieki, otri būs cietumsargi. Pēc neilga laika cietumsargi pārvēršas par sadistiem. Vienkāršais neko darīt. Tas ir empīriski pierādīts, zinātniski pierādīts fakts. Tanī brīdī, kad tev ir vara pār cilvēku rokā, tev ir milzīgs kārdinājums viņu īstenot, un ir sevišķi, ja ir vairāk cilvēki, tad attiecīgi šis cietumnieks, starp citu, eksperiments ir absolūti slavens ar šo. Reāli tie cilvēki sāka sist viņus. Reāli viņi sāka savus kursbiedrus mocīt. Tikai tāpēc, ka viņiem bija iespēja to darīt. Un uzkrit viens otram uz nerviem, un tad pēkšņi cietumsargi apzinājās, ka viņi kaut kas ir. Atkal šis varas jautājums. Un šie kareivi nevis vienkārši viņu sauta, bet viņi par viņu ņirgājas. Kāpēc viņi par viņu ņirgājas? Tāpēc, ka romiešiem un romiešu karavīriem ebreji riebās. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem bija ar viņiem jācīnās, jākaro, un te ir visādi barabas, visādi tādi kaut kādi, vai ne? Jūs saprotat, jūs domājat, ka mūsdienās tur, ziniet, tojos austrumos ir problēmas. Nē, mūsdienās viņas vienkārši vēl ar vienu tur ir. Respektīvi, un tagad ir viens saņemts ciet. Un pa to ebreji ir jāizņirgājās, un viņi izņirgājās pa pilnu programmu. Uztaisa viņam surogāta vainagu, uztaisa viņam surogāta ķēniņa apmetni, sit viņu un ņirgājās par viņu. Ja? Ļoti interesanta lieta, atkal raksturīga, nolinčošanai, atkal raksturīga, ka tanī brīdī, kad kādi dēmoni iet gājienā, tad mēs jau zinām, ar ko viņiem mest, tāpēc, ka mēs esam ļoti rūpīgi sagatavojušies. Entuziasms atraisās. Tu vari tikai pabrīnīties, kā atraisās entuziasms, tad, kad vajag kādu apmētāt, kad vai kādu nostumt malā. Vienkārši darbojās lieta. Fantāzija. Tu domādams nevar izdomāt, kādas visādas spožas idejas cilvēkiem nāk prātā. Pilnīgi neitrāli. Kas viņiem labums no tā, ka Jēzus tiek iznīcinās? Nekāds. Bet tā spriedze ir tik liela. Un saprotat, es ciest nevaru tos cilvēkus, bet nu normālam nevaru uz ielas iet klāt vai ne tur sākt kaut ko darīt. Nu, es tomēr esmu tur romietis, tur karavīrs vai ne un tā. Bet, ja viens ir manās rokās, Es daru pa pilnu programmu. Tad Pilāts atkal iznāca sārā, tiem sacīja, redziet, es viņu vedu ārā pie jums, lai jūs zinātu, ka es neatrodu pie viņa nekādas vainas. Tad Jēzus iznāca ārā ar iekšķu vainā galvā, purpura apmetnī, kā tāds surogāt ķēniņš. Un Pilāts tiem sacīja, latīniski citēšu, ecce homo, lūk cilvēks, lūk cilvēks. Ļoti svarīga lieta. Pilāts nevilšas pasaka kaut ko ļoti interesantu. Viņš saka, tajā visā pūlī, kas ir aizņemt viens ar otru iznīcināšanu, ir viens, kas ir īstenībā cilvēks. Lūk cilvēks. Vecajā tulkumā lūk kāds cilvēks, bet tur nav kāds cilvēks. Tur ir tiešām lūk cilvēks. Saprot, kā gribi. Ko Pilāts īsti to domāja. Es domāju, viņš ar to gribēja izcelt. Ka Jēzu parādās kaut kas, ko mēs paši sevī vairs neredzam. Bet virspriesteri un sargi viņi ieraudzītie sāka kliekt sit viņu krustā, un līdz ar to arī vispārējie. Pilāts viņiem sacīja, ņemiet jūs viņu un sitiet krustā, jo es nekādas vainas pie viņa neatrodu, bet jūda tiem atbildēja, mums ir bauslība, un pēc šīs bauslības viņam ir jāmirst, jo viņš ir darījis sevi par Dieva dēlu.
Jā, mums ir mūsu likumi. Viņam ir pēc tiem likumiem jāmirst. Vēlreiz, kas tie pa likumiem? Dieva dot likumi. Dieva dot likumi. Jūs to nedzirdat, draugi, bet tas arguments ir tāds. Nu, mēs jau varētu viņu atlaist, bet mēs nevaram. Jo Bībelē rakstīts, ka tādi ir jānogali. Nomētāt ar akmeņiem mēs nevaram, nu tad vismaz piesitīsim krustā. Nu, galvenais, lai beigts. Es jau tad atlaist, bet nevar. Bībelē teikts, ka nevar. Un tas interesantākais ir tas, ka nu, tas viss vēršas pret, kā mēs kristieši ticam, pret to, kas patiešām ir Dieva iemiesojums. Kad Pilāts šos vārdus dzirdēja, viņš izbijās vēl vairāk. Viņš saprata, kad traki ir. Viņš iegāja atkal pilī, viņš jautāja Jēzum, no kurienes tu esi. Bet Jēzus tam neatbildēja. Tad Pilāts viņam sacīja, tu nerunā ar mani, vai tu nezini, ka man ir vara tevi atlaist un vara tevi sist krustā? Bet Jēzus atbildēja, tev pār mani nebūtu nekādas varas, ja tā tev nebūtu dota no augšienas. Tādēļ lielāks grēks ir tam, kas mani tev ir nodevis. Un šeit ir ļoti interesanta tulkojuma problēma. Tāpēc, ka tā vara no augšienas liekas, vai ne, nu, tev nebūtu nekāda vara pār mani, ja Dievs tev nebūtu devis šo varu. Bet šis anotēn, kas tiek tulkots bieži vien kā no augšienas, interesantā kā tā var tikt tulkots arī kā no sākuma vai vispirms. Tātad tā no augšienas tas nozīmē, ka tas ir, tu vispirms saņem no kaut kā to varu. Un tāpēc es jūs ļoti lūdzu, ka jūs lasat šo tekstu, izlasiet tā, kā tas ir, varbūt, vairāk, manuprāt, domāts. Tev nebūtu pār mani varas, ja tev tā vispirms nebūtu iedota. Un tāpēc lielāks grēks ir tiem, kas mani tev ir nodevuši, vai tam, kas mani tev ir nodevuši. Tad ir izbeja tāda. Tev nebūtu nekādas varas pār mani. Ja manējie cilvēki tev nebūtu mani atdevuši vispirms. Ja? No turienes tā vara tev ir. Tā vara tev ir tāpēc, ka viņi mani ir tev nodevuši. Un tāpēc viņiem ir lielāks grēks nekā tev. Un Pilāts to saprot. Un viņš mēģina viņu atlaist. Viņš saprot, ka viņš ir tā kā nu, pēdējā instance, kur patiesībā Jēzus meklē šobrīd palīdzību. Un saka viņam klausies. Spriedties. Bet jūdi kliedzēja, ja tu šo atlaidu neesi Cēzara, tātad imperatora draugs, katrs, kas sev pasadalina par ķēniņu, ir pret Cēzaru. Un šos vārdus dzirdējis Pilāts Jēzu izved ārā, apsēdās uz soģa krēsla. Un Pilāts sacīja jūdiem, redzi jūs ķēniņš, bet tie sāka liekt nost ar viņu, sit viņu krustā, pūlis. Pilāts sacīja, vai es itu krustā jūsu vadoni? Un vispēc ir atbildēja, mums nav cita ķēniņa, kā vienīgi Cēzars. O-o! Paga. Mēs taču visi tā kā sākām ar to, ka mēs piederam Dievam, mēs esam Dieva tauta, mēs kalpojam Dievam. Dievs ir kungs un ķēniņš un vienīgais. Bet ja vajag, mēs nodosim arī dzen Dievu. Vai jūs to saprotat? Šajā brīdī vispriesteri nodot to, kam viņi kalpo, lai nodot to, kam viņi grib piespriest nāvi. Tādas ļoti interesantas šīs te varas pārdošanas, nodošanas epizodes ir šajā tekstā. Un beigās mēs lasam, ka Pilāts piekāpjas, jo viņš saprot, ka vai nu viņš dabūs depešu uz Romu, ka ir sācies dumpis un viņš nav varējis nodrošināt kārtību. Un pārsteidz viņam tā jau bija gadījies. Un beigās viņš tika atcelts, jo tur sākās vēl viens dumpis vēlāk. Tā kā viņam bija pamats baidīties no tā. Un viņš negrib būt upuris, viņš negrib, ka viņš cieš kaut kādu ebreju dēļ, un viņš ir gatavs beigās labi. Labi. Un, draugi, šis ir tas pēdējais moments. Parasti ir tā. Demonizē. Kādu laiku šie demonizētie cilvēki var apelēt vismaz pie laicīgās varas. Un tad vienā brīdī sabrūk arī tā. Un tad slaktiņam rokas ir vaļā. Tāda drausmīga nots, bet jāpameditē, ne? Jāmēģina to palaist tagad bišķi vaļā, un mums būs iespēja pēc tam vēl kādus jautājumus pajautāt.
Paldies, mīļie draugi, par šo mirkli lūkšanā un klusumā. Varbūt ir vēl kādi jautājumi, mums ir kāds 30 minūtes jau laika. Lūdzu. Jā. Es nelīdzdalu to, ka es būtu sacījis, ka Jēzus uzprasās uz problēmām, sacīdams sodiet mani, ir īpaši situācijā, kurā vainīgs ir kāds cits. Šeit ir pavisam cits stāsts, jūs ļoti pareizi novērojāt to, un es to gribētu ļoti pasīkrot, ka Jēzus taisnotrāk, tieši tā, viņš izvairās no konfliktiem, viņš mēģina, pielietojot dažādas metodes, apturēt konfliktus, kur jūs pieminētais stāsts par laulības pārkāpēju, kuru viņš izglābi, nolikdams šo fantastiski dziļo atkal tā brīnišķīgu cilvēku pazīšanas instrumentu priekšā. Viņš saka, tas, kurš ir bez grēka, lai metu pirmais akmeni. Un jūs sapratat ideju, iet līdzi, māk gandrīz visi. Pirmam būt daudz nemāk. Ja sevišķi zinātam, ka pārējie pēc tam teiks, ko? Tu tad tā kā bez grēka, nu nekas mēs nomētājām, bet pēc tam tu pajautās, nu tad tā. Tiešām iedomājies, ka tu bez grēka. Rezultātā neviens negrib būt pirmais, un ja es to izmantoju, sacīdams, ka nu tad, nu paskatīsimies, kurš tad no jums ir tas bezgrēcīgākais, un teikšu, visi pieraujas un nekas nenotiek. Jums ir taisnība, ja es izmantoju visas iespējamās citas metodas, lai izglābtu sevi, izglābtu savus mācīkus un vispār ir vienīgais brīdis, kad viņš iziet priekšā. Ir nevis, kad viņš tagad uzprasās uz vainām, tur kāds ir kaut ko nepareizi izdarījis, ja es saku, sodiet mani viņai, tā sodiet mani. Neko, nekad, neko, ne es tā esmu teicis, ne arī tā mēs varam viņu saprast. Cits tās ir, ka Jēzus iziet priekšā tad, kad ir atnākuši viņu gusti. Un tad ir brīdī viņš saka, te es esmu. Un jums tiešām vajag mani, tad lieciet tos pārējos vienam. Tas ir stāsts. Viņš izrāda drosmi. Pateikt, es tas esmu, situācijā, kad pateikt, es tas esmu, ir galīgi neizdarīt. Galīgi neizdarīt. Un viegli būtu paslēpties aiz citu acu. Tam nav nekāds sakara ar vēlēšanos uzprasīties uz problēmu. Piemēram, kaut kādās darba situācijās vai citu.
Mana doma ir tā, ka tad, kad viņš izaicinās, tad saka, sapratūs cilvēkus, tad vēlāk viņš ļauj, kad notika netaisnības. Un ja tad par pārējās ar mūsu ikdienas, tad principā nevar palīdzēt savu kolēgu. Un tad ir vienīgā laika, kā pārējās, kas mēs neiesaistīs. Jā, es sacītu tā, pirmkārt man būtu. Bišķiņ problēma ar to, ka viņš ir satricinājis to cilvēks. Jā, tā tas zināmā mērā ir. No otras puses, Jēzus nerada speciāli šajos cilvēkos negatīvas emocijas. Viņš viņus netracina. Tas, ka šos cilvēks tracina, ir Jēzus mieres. Jēzus konsekventā nostāja. Jo, ja viņš iziet uz konfliktu, tādu brutālu tieši, tad varētu teikt, nu redzēt, vai ne? Nu, ar otru viņš ir labāks. Un tad mēs viņu tiešām pamatot tiesājam. Bet Jēzus paliek tas, kas viņš ir, un ar to viņš izved no pacietības. Bet tad, kad es saku, viņš izved no pacietības, vai viņš tur satricina tos pārējos, es nedomāju, ka viņš viņus tracina. Es vienkārši saku, ka tie cilvēki lec no ādas ārā, tādī brīdī, kad viņi sastopās ar kādu, kas neiesaistās viņu spēlēs principā. Un es arī līdz galam neiešu jums līdz arī tajā, ka jūs sakat, ka viņš neiebilst. Viņš Poncijam Pilātam skaidro lietas, viņš iebilda ļoti skaidri augstā priesteri, viņš ļoti skaidri iebilda augstā priesteri kalpam, kas viņam sita, un tas acīja, nu, kāpēc tu man sita, ja es saku nepatiesību, tu pierādi to. Nebūt viņš nestāv ar cietu muti. Jā, nu, tai vienā brīdī Pilātam viņš neatbild šodien, mēs par to runājām, bet tas bija drīzāk tad, kad Pilāts viņam jautāja, no kurienes tu esi. Un tad ir brīdī, nu, ko lai viņš viņam saka? Un tad ir brīdī viņš klusē, bet arī tā ir vēl ar vienu komunikāciju. Ja? Tā kā es jums teiktu, ka ja jūs gribat no viņa mācīties, no Jēzus mācīties, tad mēs varam no Jēzus mācīties šo naža žilēta sasmeņu, šo absolūti skaidro apzīmu. Absolūti skaidro šeit un tagad klātsošu apzīmu. Kur tur tiek izspēlētas spēlītas, tiek taisīti visādi gājieni, un tur ir viens cilvēks, kurš tā kā ar žilēti to visu pārgriež buši, jo viņš paliek konsekvents, viņš paliek spējīgs redzēt to, kas īstenībā notiek un kā tas īstenībā notiek. Un es domāju, ka to mēs gan varam iemācīties, draugi. Jums neko citu nevajag darīt. Jums vajag darīt to, ko Jēzus teica. Es esmu dzimis un pasaulē nācis, lai liecinātu par patiesību. Ar to vietiem. Tas ir pats pārveidojošākais spēks šajā pasaulē. Es nevaru jūs iepriecināt ar vēsti, ka tas neprasīs upurs, ja? Ka tas būs vienkārši, es nevaru jūs tā iepriecināt, bet es varu jums teikt, ka tas, kurš iztur līdz galam, tas vienmēr piedzīvo augļus. Tas vienmēr piedzīvo to, ka sistēma nobuksē. Jo sistēmai vajag, ka mēs spēlējam pēc viņas nopiekam. Pretējā gadījumā viņi izjūta. Labi, vēl kaut kas? Tā jau viss tā kāda viņš tā pats zināja, tā ir ģēnta, rustā jāpēc, punkts. Nē! Viņš izprovocē visu to situāciju, tā lai notiek kā kāda. Nē! Nē, nu kā? Tanī brīdī, draudi, ka jūs aizejat pie, teiksim, tanī brīdī, kad jūs gribat samierināt divas pretinieku nometnes, jūs zinat, ka jūs būsit ļaunais abiem. Jūs to zināt. Tas nekādā gadījumā nenozīmē, ka jūs to aranžējat vai ka jūs to gribat. Tas vienkārši nozīmē, ka jūs esat reālists. Un jūs vienkārši saprotat, ka tanī brīdī, kad jūs teiksiet, ka šiem diviem pretējiem spēkiem būtu vērts sanākt kopā un parunāties, jūs būsiet ienaidnieks abiem. Un Jēzus zināja to. Viņš tādā nozīmē zināja, ka patiesībā tas, kas visticamāk notiks, ka viņa tautas pārstāvja viņu noslaktēs. Un patiesībā viņi nevar nekā savādāk to izdarīt, kā iesaistot šo Romas vārdu. Mēs beigsim pēc divām. Šo Romas vārdu. Un līdz ar to mēs tādā veidā to arī redzam pie viņa. Ja? Viņš nemēģina kaut kādā veidā speciāli eskalēt jautājumus. Paldies. Tiksim.